Re, viss ēters ir te! Kāpēc galvaspilsēta Rīga pinas gaisa vadu muģekļos? Kā tikt galā ar nelegālajiem vadiem, kas stiepjas no ēkas uz ēku? Ne valdība, ne Rīgas doma dažādos sastāvos to nav spējusi atrisināt, taču atzīst, atstāt kā ir, nedrīkst. Arī iedzīvotājus, namu īpašniekus un apsaimniekotājus aicina ziņot par aizdomīgiem vadiem, kas piestiprināti pie ēkām un varētu būt nelegāli. Vairāk stāsta Audita Krenberga. Pacelt acis uz augšu un ieraudzīt tādu Rīgu, kādu parasti nepamana, ar vadiem, kas var kļūt par traudu kādu konkrētu garām gājai dzīvībai, piemēram, nesen kāds no tiem bija nokritis Čaka un Blaumaņa ielas stūrī, tie var traucēt ugunsdzēsējiem piekļūt augšējiem stāviem, ziemā tie apgrūtina sniega tīrīšanu no jumtiem. Nelegālie vadi ir apdraudējums arī nacionālajai drošībai, jo daļa no tiem pārraida Latvijā aizliegtos Krievijas propagandas kanālus. Vadu esamība ilustrē arī nodokļu nemaksāšanu un negodīgu konkurenci. Regulējums ir spēkā jau gandrīz 15 gadus. Un problēma ir tajā, ka šo regulējumu neviens neievēro. Nevar būt tā, ka viens dara to, ko vēlās, visu dara pretlikumīgi, un kādam ir jāskrien un slēgt ar pātadziņu un tā teikt jāsoda. No nozares viedokļa ir būtiski, kad visiem ir vienādas spēles noteikumi un ka valsts no savas puses un pilsēta no savas puses skatās, lai šos noteikumus visi ievērotu. Man ir A4 mape pilna ar sarakstis starp ekonomikas ministriju, Rīgas domi, būvaldi un tā tālāk. Un tā joprojām. Tur viens sūta pie otra, bet nekādas izlēmīgas rīcības nav. Tikai vienā Krišjāņu barona ielā vien fiksēti 500 gaisa vadi. Nav gan vēl izpētīts, cik no tiem legāli, cik ne, bet uz šīs ēkas Tērbatas ielā, piemēram, ir atklāti 5 nelegālie, tikai uz vienas ēkas. Viņi ir, kā jūs redzēt, izvietoti pa jumta virsmu. Šī problēma ne tikai ar pašiem vadiem, bet ar to vadu konstrukcijām, kas ir uz jumta, mūs neapmierina. Gribētos pašiem vadus nogriezt, saka daži apsaimniekotāji un citi to jau esot izdarījuši. Bet ar to iesaka tomēr nesteikties. Tā noteikti nebūtu atbalstāma rīcība, ka jebkurš, kuram ienāk prātā, nezinot un bez atbilstošu pilnvarojumu, sāk demontēt un griezt gaisvedus, jo visticamāk, ka tā var iekulties arī nepatikšanās. Rīgas domē ir 25 būvinspektori, bet tie nejaudājot ar vadiem cīnīties. Viena nelegāla vada gadījums esot līdzvērtīgs nelegālas privāta mājas būvē. Tāpēc gaida sabiedrības atbalstu. Šodien atklātā mājaslapā aicina ziņot par nelegāliem vai bīstamiem gaisa vadiem, nosūtīt foto, pieteikt adresi un cer, ka tas palīdzēs problēmu risināt un panākt, kā tas jau sen iecerēts, ka nelikumīgi izvietotie tiek likvidēti, bet pārējie pārvietoti pakāpeniski uz pazemes komunikāciju tīklu. Audita Krenberga, Igors Stāts, Latvijas televīzija.